Par spīti īsti nezīmīgam laikam strauji tuvojas pavasaris, un jau pavisam drīz Daugavpils ielas uzziedēs, sagaidot gada sievišķīgākos svētkus – 8. martu. Lai gan tirdzniecību regulējošie noteikumi pēdējā laikā pastāvīgi mainās, ar ziedu iegādi problēmām nevajadzētu rasties. Ielu tirgotāji ļoti aktīvi piesakās komunālās saimniecības pārvaldē, lai saņemtu atļauju darbam 7. un 8. martā. Kopumā šogad paredzētas 55 tirdzniecības vietas dažādos pilsētas mikrorajonos. Tas ir nedaudz mazāk nekā pērn, jo plānojot vietu izvietojumu vērā ņemtas aktuālās prasības. Katra galda izmērs garumā nedrīkst pārsniegt 1,5 metru. Starp galdiem obligāti jābūt 2 metru attālumam. Tirdzniecības laikā gan tirgotājiem, gan pircējiem jālieto degunu un mutes aizsegus un jāievēro vispārējās epidemioloģiskās drošības prasības. Ieteikšanās ielu tirdzniecībai ar ziediem turpināsies līdz 24. februāra 2012. Plašāka informācija atrodama pašvaldības vietnē daugavpils.lv vai arī komunālās saimniecības pārvaldē zvanot pa tālruni 654-76479. Jebkura ielu tirdzniecība jābūt organizētai atbilstoši Latvijas Republikas likumdošanai. Tāpēc atgādinām, ka šobrīd aktuālie preču tirdzniecības ierobežojumi attiecas arī uz ielu tirdzniecību, kā arī tirdzniecību slēgtā un atklātā tirgus teritorijā. Sekojiet līdzi aktuālajai informācijai. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.